Re! Viss ēters ir te! Tik rudeni kādā no Latvijas reģioniem notiek Ziemeļvalstu dienas, un šī gada septembrī Ziemeļvalstu dienu mājvieta ir Cēsis. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Ziemeļvalstu ministru padomes biroja Latvijā direktors Stefans Eriksons un izstādes vēlēšanu biļetens, papīra gabaliņš vai varas instruments kurators Maks Valentīns. Labrīt! Good morning! Labrīt! Stefan, mēs labprāt sāktu ar jautājumu jums par šo vēstījumu, ko šajās dienās vēlties Ziemeļvalstu dienās paziņot un vēstīt ne tikai cēsiniekiem, protams, arī visiem, kas apmeklē Ziemeļvalstu dienas. Nu, mēs katru gadu rīkojam Ziemeļvalstu dienas kaut kādā latviešu reģionā, un šogad mēs to darīsim Cēsīs. Nu, protams, mēs gribam ar to parādīt Ziemeļvalstu vienību. Mēs to organizējam kopā ar Ziemeļvalstu viesniecībām. Mēs cenšamies parādīt kaut ko no kultūras jomas, arī diezgan plašā programma. Kas būs šī programma? Varbūt kādus tādus pieturus punktus ieskacējiet? Jā, par visu nebūs iespējams izstāstīt, bet būs ļoti interesants koncerts. Dānijas karaliskas putēju orkestris iestāsies koncertzāle Cēsis ar koncertu. Tas vispār ir uzskatāms kā par senāko profesionālo putēju orķestru visā pasaulē. Arī rīt mēs organizējam Baltijas valstu un Ziemeļvalstu biznesa fórumu STEM un kosmos. Par STEM, tas ir kompetenšu integrētā dabā zinātņu un tehnoloģiju. Matemātikas mācīšanā, šis nozīmē ekonomikas attīstība. Vēl arī rīt būs teatris, kultūra nama Cata, notiks Vila teatra izrāde Putn ilgs, ar dzīvulim Heli Laksonenas no Somijas. Jā, bet līdz septembra beigām notiek arī Ziemeļvalstu kinodienas filmas gan pieaugušiem, gan bērniem, saprotu. Jā, kinodienas jau ir sākušies un vēl līdz mēneša beigām turpināsies tieši tā. Jā, bet Ziemeļvalstu dienu laikā skatāmies arī izstādes, un viena no tām interesanti saistīta ar vēlēšanām, vēlēšanu biļetens, papīra gabaliņš vai varas instruments. Max, there's an exhibition, the ballot, a piece of paper or tool of power. How many ballots we can see at the exhibition? I think we have 52 of them in this in the collection that is shown in CSS. Jā, tātad es jautāju Maksam, cik daudz dažādu vēlēšanu biļetenu šajā izstādē ir apskatām, un viņš teica, ka tie ir 52 biļetenu šajā izstādē. Kas šobrīd ir apskatām Cēsīs? Yeah, but from which countries ballot papers are collected? Can you describe? Yeah, so the main items that we have collected, they are from 100 years back until now, and they are from all the Baltic countries, so Estonia, Latvia, Lithuania. It's also from Germany, Denmark, Sweden, and Finland. And then there are some examples of slightly more exotic ballots that either have a historical strong implication, like the first democratic election in South Africa. Jā, es tikko vaicāju, no kādām valstīm šīs te vēlēšana zīmes ir redzamas kolekcijā, un tagad mēs esam noskaidrojuši, ka būs redzamas pat 100 gadu vecas vēlēšana zīmes, protams, no Baltijas valstīm, no Skandināvijas valstīm, arī no Vācijas, un būs arī kāda eksotiskāka piemēra. Jā, tas no Dienvidāfrikas, jā. But how different are they even in countries that are quite similar, for example? Latvia, Lithuania, Latvia, Estonia, Latvia, Sweden. What are the differences, or maybe the? So, I got very fascinated when we started to look at how different they can be. You can be a stable democracy and do it in so many ways. And the three Baltic countries are good examples. The three have chosen extremely different paths. So in Estonia, they have a system which is similar to Finland, whilst Latvia has something that looks very much like Sweden and Norway, and Lithuania has, they have all the parties on the same ballot paper.
not like in Latvia where we have cards, which looks quite like the one from Germany. Jā, tātad Maks teica, ka tiešām ir sākot pētīt šos biļetenus, ir atklājies diezgan daudz interesantu faktu. Piemēram, ka Baltijas valstīs ir atšķirīgi šie vēlēšana biļeteni. Igaunijas, teiksim, ir līdzīgāks Somijas, mūsu Latvijas ir līdzīgāks Zviedrijas un Norvēģijas, kad mums ir viens vēlēšana biļetenis katrai partijai. Bet, piemēram, Lietuvā šie partiju kandidāti partijas viss ir vienā vēlēšana biļetenā, kas tad tomēr ir līdzīgāk tādam Vācijas piemēram, jā. Bet vai jūs izpētījāt jau šo izstādi vai paspējāt, un varbūt kas jūs pārsteidz? Jā, esmu jau bijis, un mani tieši pārsteidza, cik dažādi var būt šīs vēlēšanu biļeteni. Parasti cilvēks tikai redz savā valstī, kā izskatās biļeteni. Protams, ir īpaši interesanti, ka mēs varam rīkot šo izstādi tagad. Drīz būs vēlēšanas Latvijā, un mēs protams, ceram, ka varbūt izstāde var arī mazliet paaugstināt interesi par dalību vēlēšanās. Jā, bet šobrīd izstāde ir Cēsīs, bet saprot, tā tiks vest arī uz Rīgu. Now the exhibition is in Cēsīs, but also it will be in Riga too. Yes, and if I remember correctly, it will be at the National Library from the 17th of October. And I hope very many will come and see. It might sound a little bit dry with collecting small paper notes, and there some of them are over 100 years old. But when you get there and look at them, it gets really exciting. And it's something that works very well to visit with the family because they come from different generations. You can say, that's how it looked when I was young, and now it's like this. Jā, Maks tikko sacīja, ka varētu varbūt sākotnēji šķist nedaudz sausi, iet uz izstādi un skatīties vēlēšanu biļetenus, bet interesi rodās tiklīdz ir iespēja aplūkot un redzēt, cik tie ir dažādi. Un, protams, ka šī izstāde ir arī interesanta kopā ar bērniem. Un, tātad tā šobrīd ir redzama Cēsīs, bet vēlāk būs skatām arī Rīgā Nacionālajā bibliotēkā. No 17. October, you remember Lee correctly, from 17th of October in Latvian National Library till 13th November. Tātad no 17. October līdz 13. novembrim Latvijas Nacionālajā bibliotekā un vēlāk arī no 24. novembra līdz 23. decembrim Daugavpilī, Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejā. Paldies par sarunu. Thank you very much for this interview. Un lai tiešām labas un izdevušās Ziemeļvalsts dienas šoreiz Cēsīs. Paldies. Paldies. Paldies jums. Paldies, mēs sarunājamies ar Ziemeļvalstu ministru padomes biroja Latvijā direktoru Stefanu Eriksonu un izstādes vēlēšana biļetens, papīra gabaliņš vai varas instruments kuratoru Maksu Valentīnu. Tas man tāds jauks veids, kā gatavoties mūsu vēl.